Un šodien beigusies pieteikšanās latviešu valodas zināšanu pārbaudei, kas saskaņā ar iepriekš lēsto būtu jānokārto aptuveni 18 tūkstoši Krievijas pilsoņiem. Pretējā gadījumā no septembra viņi paliks bez pastāvīgās uzturēšanās atļaujas. Kā informēja Valsts izglītības satura centrā, līdz vakar vakaram bija pieteikušies 7500 cilvēku, kas ir nepilna puse no visiem Krievijas federācijas pilsoņiem, uz kuriem prasība attiecināma. Šodien pēdējā reģistrācijas dienā interese gan bijusi milzīga, turklāt pieteikumi pienāk arī pa pastu. Līdz ar to izglītības satura centrā prognozēja, ka aktivitātes rādītājs vēl krietni pieaugs. Par to, ko saka cilvēki, kas piesakās eksāmenam, un vai tomēr prasības varētu mainīt, šokar panorāmā.